Man blakus ir Vineta, tā nav absolūta sagadīšanās, tas ir ļoti pārdomāti, apusē ieinteresēti. Un man šķiet, ka darbs pie šīs plates sagādāja patiesu prieku visiem iesaistītajiem. Es negribu teikt, ka tas bija viegli, taču rezultāts ir pieejams un vērtējams visiem un baudāms. Mēs jau bijām kādas reizes, 4-5 vismaz, man liekas, nospēlējuši gadu laiks pirms tam. Un kaut kā katru reizi tā sajūta bija arvien organiskāka un arvien pašsaprotamāka. Un tad tā ideja, pat nezinu, kurā brīdī viņa radās. Vienkārši tas bija tāds moments, kas mums visiem likās ir iemūžināšanas vērts. Un zinu, kas man ārkārtīgi patika, gada laika nav īsti vesela diska metrāža. Un mēs arī te pašā Vācijā runājam, ka tur vajadzētu vēl kaut ko. Un ideja pa sonātēm man šķiet bija vienkārši neatkārtojama. Un viņas tur iedarās kolosāli ar taviem partneriem, ar Einu un Gunu. Un man šķiet, ka tās ir trīs tādas mazas pērlītes. Beigās, jā, ka tas ieraksts process man īstenībā pat tā kā tāds highlight liekas, tā sonāšu ierakstīšana. Es atceros, ka tu vēl biji studijā un visu dzirdošā ausa un vienmēr tās ļoti objektīvās piezīmes, ko tu mums veltīji. Kaut kā tas process bija vairāk nevis trio, bet pat kvartets. Es atceros, kopā mēs studijā vēl klausījāmies un domājām pa tempiem un kā varētu vēl varbūt savādāk no citas puses, citā gaismā to visu parādīt. Un mēs nolēmām sākt uz ziemu. Man liekas, ka jebkura kārtība darbojās. Es, lai tas būtu cikls un lai nerastos tā klimatiskā sasilšana, pa ko viss tik šo cepā. Lai katrs gadu laiks tiešām saglabotu savu seju. Lai kurā brīdī arī mēs viņu sadzirdētu, lai mēs uzreiz momentāli zinātu, jā, tur es pilnīgi sajūtu to vasaras silto vēju un te pēkšņi dzied putni un lai tas viss būtu acu mirklī atpazīstams. Būs iespēja šo programmu un vēl Bethovena pirmo simfoniju dzirdēt arī citur Latvijā, Dzintara koncertu zālē, Ventspilī, Rēzeknē un Cēsīs. Man prieks, ka mēs atradām visu savos kalendāros tieši īsto brīdi, jo reizēm tas mums nav tik vienkārši, bet neapšaubām, ka šis dzīvais izpildījums būs nevis tikai pielikums šai te platei, bet atkal mūsu tikšanās uz skatuves. Ar jaunām idejām mēs augam tā vai savādāk, mēs kļūstam cerams gudrāki, mēs cerams kļūstam drosmīgāki.